Hejo, darie draugi, jūs esat atpakaļ Uldons TV kanālā un ir pienākusi jaunā gātajā 5 epizode, Kā mēs atceramies pagājušajā epizode, Trevors vienkārši apslaktēja visu, ko vien var apslaktēt, vienkārši bija pamatīgs slaktiņš, pamatīgs šaušana, un paskatieties, Trevors ir atkal ieradies kaut kādā barā, un re, kur notiek jau kaut kāds fights, Trevors vienu izrubīja tikokā, un reku pie bārmanītes piet un prasa, lai viņam ielēja, Vēlētos īpaši pasveicināt, darbie draugi, es jums iepriekšējos visos video saku, rakstiet zem video, lai es jūs pasveicinu, ja jūs gribat, lai es jūs pasveicinu. Es jūs, protams, pasveicināšu, un šajā epizodē es īpaši sveicienus gribētu nodot. Mārtiņš Bēveris no Garkalnēs! Arī tev sveiciens, un sveicien arī Paulam Purviņam no Jelgavas, Rainērs Kreitūzis, arī tev sveiciens. Sveiciens arī Ervīns Lasmanis, Jānis Vītols un Latvijan Games, Un, protams, vissirsnīgākais sveicienu nevienam citam kā manai mīļai rozā meitenei. Tu zini, kad tu man esi mīļākā subscriber, man mīļākā gātajā skatītāja. Tiešām es ceru, ka tu joprojām skaties manus gātajā epizodes, Nu ko? Pievērsīsimies vairāk gameplayam, tāpēc arī, ja jūs gribat, lai es jūs pasveicinu, darie, droši zem šī video rakstiet, pasveicinu mani un ierakstiet vārdu uzvārdu, no kurienes jūs nākat. Un es jūs nākošajā video pasveicināšu. Vēlētos tiešām arī paldies pateikt par visiem saviem apsveikumiem, kā jūs man apsveicāt dzimšanas dienā. Man 24. Vakara bija dzimšanas diena. Tā, nu ko? Let's go! Man kāds zvana. Tā, nu ko? Well, you can't get here quick enough. We're taking on his way with some friends. This is gonna take us out of business. Reku, man pie kontrolieri runā. Get here and you can sell it between you two. Tā, nu ko, un tagad mazliet viņu pakomentēsim pašu gameplay. Wow, kaķis aizskrēja ganā. Nu ko, valējam, rekur, paskaties, šitas jau vairs nav kaut kāds Los Santos, šitas ir kaut kāds, wow, nu labi, mēs atbraucām. Nu ko, darie, kur mēs esam kaut kādā, kas šitas tāds pa čubri, kaut kāds tetuvētājs izskatās, paskaties, izskatās pēc tāda reālā tetuvētāja. Rekur, ar manīm kopā ir Kelnīts, viņš tikai ir paslēpies zem spilvena. Rekur, tas ir zirdziņš, viņš ir noguris, viņam ir dienas. Nu ko, paskaties, un tagad kas tad notikas? Notiksies tagad. Ho, šito iemet vienkārši nagļa kā iekšā. Šitajā ten, kas tas tāds ir? Ais, ledus skapī kaut kādā, un šitie ledus ģenerātorā, paskaties. Otra arī vienkārši iepiļa iekšā. Tie ir kaut kādi čubrīki, ar kuriem es tur iepazinos, es nezinu, kas viņi tādi ir. Nu ko? Šitie tur arī, viņi tuši var izlīgs ārā, ko viņi neizlīgs ārā? Evo, nu ko sap? Evo, kaut kā... Fuck! Wow! Damn! Evo, nu ko? Pa kodu apšaudu? Nu šavi? Au! Nu sākās atkal asiņainais karš! Davai! Pārlādē! Aiziet! Ir! Headshots! Oh, damn! Nice! Novarīts! Wow, vēl vien mašīnu uzdegais ar tātur divi par labu. Reiz, ir novarīts! Ir gatavs! Kur man jāiet pakaļ tam? Davai, nu pakaļ mani! Viņš izgāja ārā. Oh, vēl apšaudīt, paskaties, otrā pusi māja. Nā, ko cik vēl palikās? Nu, bāc taču. Jā, nice. Ir! Kur, apakaļ? Nu, taču pavācies malā! Nu taču tu vari mani pagaidīt. Pielieciers. Nice.
Ir! Ir! Nice, tam mugurinja! Wow, no turienes daudz nāk! Novalīts! Wow, man pamet piestulu! Wow, man vienkārši pamet granātmetēji! Oh, fuck! Damn, Juškinen, Matroškinen! Rīšidori! Bang! Un tagad ar stroķi viss deg vienkārši! Nā, nā! I think they're coming through the shop! Let's get to the front! Did you just try to tell me what to do? Ew, kur man? Nu davai, tu čo ej, no? Nu tieši tā, come on, no? Ko viņš tik lēni kustās, no? Davai, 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 davai! Get behind here, they're coming in! Jā, pieliecās! It's Ortega! Nu šauj! Nice! Šauj taču! Ej, nu te ir kaut kāda asiņainai pirts, nā! Nu ko tu vēl celsies? Man lodz beidās, nu šauj taču! Nā, rī! Nu, nu, nu! Ej, tie aizbēg! Ouu, dārgie draugi, šitas bija jau, go to icebox. A, kur bija icebox, te? Paskatieties, reku šitie ten. Izlīd no ledus mašīnas, viss sasaluši, paskatieties, ap div. Čainīzers ar kaut kādu tur vēl, ap div, kad ar čainīzer. Ejo, nu šitas bija laba, laba apšaudība, dārgie. Šitas, lai paliek, tetovētāji paliec, okei. Nu ko, vienkārši šitas bija trakums, au, no? Mission pass, jē! Nu ko, dārgie draugi, es domāju, mēs uzreiz ķersimies, es domāju, par nofilmēšu jums vēl vienu misiju. Es domāju, nākošajai misijai arī jābūt interesanta, tāpēc skatāmies, kas būs nākamajā. Nu ko, mēs esam nākamajā misijā? Tā, nu ko? Šeit mums jāierodās tagad pie kā? Ā, es jau esmu gandrīz jau ieradies, paskaties. O, pie šitā ten mājās jāienāk. Nu, kas ir mazlīt, vanā čirtujās. Nā, davai, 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 davai. Pastāst, ko tu mums te stāstīs tagad. Ie, iekšā. Paskaties, Tarkan pa grīdu vienkārši rapo. Vienkārši tāds, paskaties, te kāds ir paviesulies. Ej, šitā pohod bija Trevor māja. This statue here of impotent rage, this fucking meant more to me than Johnny K meant to anyone and they smashed it. Wow, Trevors dusmīgs, vienkārši paskaties, salauz viņam statuju šito ten. Hog riding, shaven headed, fruity leather, chapped wearing fucking assholes. Nu jā, kādam nepaveiksies tūlītās, kādam smagi, kas tas tāds? Ejo! Paskaties, kaut kāds mīms johaidī, nomālēts. Ar dredījums apīts vienkārši baigais čals. Useless, tieši tā! Jā. Oh, man! Vienkārši Trevors ir neapmierinās pa visu šito, kas te notiekās. Vienkārši, ka viņam visu laiku jāšau. Bet nu tāds ir Trevors, viņš ir brutāls veids. Dvai vācis prūriem, tu mērķi. Pasties, šitas vienkārši samīzies tur kaut ko trelīdī. Davai, braucam, johaidī. Nu ko, kur mēs tagad? Ejo, reku viens tur ar moca aizlaišu. Nu, kas mums jādara tagad? Ejo, reku moč. Nu ko, lēcam virsau? Un. Man jāgaid šitas apsis. Nu, labai, laižam, vecī. Pasties, kad? Nu ko, ejo, nu ko tu iedomājies? Woo, mentī! Bēgam! Aiziet! If you swags up! Aizbraucām bišķiņ garam. Ejo! Sanāk, ka man tagad jāatdzenās mentiem pakaļ, vai kā? Nu, kur jāiet?
How do you feel about brand synergy? Whoa. Huh? TP Industries. No. Good, because you're about to make a corporate gift of a rifle, a high-powered scope, and a suppressor. Take whatever you want, Trevor. I can't afford another fire. That's the rifle I need. O? Pa hodu, es varēšu nopirkt uvidās kaut kāds stroķis. Es nezinu, ko man vajag. Es domāju, kaut kādu puļamotu man vajag. Šito viņš man piedāvā. That's the chestnut. Snaipers? Nu, davai, dod man snaiper. Nu, cik tais tāds ņemšu? Nā. A kas man vispār pa ieročiem tagad ir? Nē, nē, man vispār nav pušks. Karač, man vajag kaut ko nopirkt. Štūka jāiztērē šitajos. Ok. Tā, pahod, man vēl kaut ko vajag nopirkt. Piemēram, šitādi stroķi. Damage tur nekāds nav liels, un šito man vajag nopirkt. Arī sapirksimies bišķītiņ. Arī uz štucīšu. Tā lai ir lods. Nu, tagad man ir kas. Ļoti labi. Uzim, uzim vajag nopirkt vēl. Davai, šo arī nopirksim. Arī uz pāri štucītēm. A parašūtes nevar vēl nopirkt, ja? Wow! A cik tu šitās maksā? O! Oh. Alright. Nu, davai. Nu, ko? Es esmu nodrošinājis, pahodu. Nu, davai. Un esam gatavi tagad braukt tālāk. Nu, ko, kur mums tagad būs jābrauc vispārībā? Es te tikko sapirkos tādus ieročus, dargie. Ron, I got the gun. Meet me at the water tower just north of the... I got a gun? I have a gun. A lot of guns, man. Nu, ko? Of course there are. Kur jābrauc, kur jābrauc, kur jābrauc? Nē, tu taisnēs, taisnēs. Ej, už tas motis ir vienkārši suns, bang! Joškinen, matroškinen! Da labi, man te jābrauc pa sliedēm? Wow! Ej, kur mēs esam? Kur? Augšā? Da labi. We gotta wait till you can slip in there unnoticed. Should give you the time to plan a route to the gas tank you're rigging up to blow. Tā, apgriežamies. Normāli, augšā uzkāp, no? No? Shit! Nu, kā var novelties no šitāda zemē, no? Davai, taču kāp augšā normālajā. You get a better view from the top. Vēl jākāp augstā? Jā. Nu, ko? Ej, tas sanāk, ka mēs šeit tagad pārnakšņojam, jā? Nu ko, mēs esam tornī? Tā, mēs esam tornī un tagad ko? Mums tagad būs jāsnaiperot kāds, te most? Can you see me, kur tu esi? Jā, jā, jā. One of these assholes is having a seizure or something. Nu ko? Kas tagad te notiksies? Well, get a move on. A move
No, moving. Tā, man šitas ten galais viņu nenokvāk laikam, ne? Nu, es jau varu viņam tagad piespies stroķi un vienkārši novākt headshotā. Pasīdās, headshot! Un būs headshot. Labi, es jokojos. Tā, nu ko? Kur? Aha. Nā! Gaismas jāizšāj. Otrs. Jā, un tagad tur nabrauc kaut kāds busiņš paskatīties. Pahodu laikam tas arī čals būs jānovāc. Tā, nu ko? Davai mazlīt, lai rāpies ārā. Jā. Un davai. Ir. No. Nu, vāc, taču. Jā, ir. Ir, es novācīju. Sailor, can you get your sights back on me? Come on, man. You got them sights on me? You're in my crosshairs again. Tā, nu ko davai, vecī, kursies. And plant the bomb. Es visu apvāc, viss tiek kontrolēts. There's a guy coming out of that building, I think. I can hear him. Ir, novāc arī viņu. Jā, viss kārtībā, vecīt. Nā, davai, virzies, aiz izdara savu netīro darbiņu. Headshots ir! Davai, novāc. Jā, trāpī. Jā, pilotam vienkārši iesnaiperoja vienkārši. Tā, nu ko? Tu esi norāpjos un ko? Jā, wow, nu tagad tur sāksies apšaude, es tā jūtu. Tā, help run. Davai, man ir uzīts, davai, cīnies! Davai! Ej, nu kas tagad ir atkal notiek, atkal apšaudi? Headshots.
Labi! Wow! Go to plane! Nice! Mēs esam uz lidmašīnas! Mēs esam lidmašīnā, dārgie draugi! Šobrīd mēs lidojam, man ir uzķēries kaut kāds atamants uz pleciem! Ej, nu ko, man ir jātiek vaļā no šitā ten idiota! Nu ko, un tā ka mēs lidojam, kur mēs lidojam? Mēs lidojam pakaļ šmanējam šitam ten! Canadian cousins, we're the last we're likely to be sending them. Or other neighbors, those in the south, our next... Tā, nu ko, es neesmu nekāds tur dižais. Dižais airplane-ists, kaut kāds mašīna lidotājs, bet man ir... Es domāju, es mazliet viņu piešautos, būtu okei. Tikai neietriecies klintīs, jo Heidi, davai, lidojam. Tā, kur mēs vispārībā lidojam, tāds jautājums? Vienkārši Trevors tikko apšau, viss, ko vien var apšaut. Tā, nu ko? Mēs visu sekojam. Tā, nu ko, mēs tagad izmetam kaut ko, jā? Nu ko, mēs tikko nometām bumbus? Nu un tā, kas mums tagad tālāk jādara? Race around to Airdrid, okei. Tipa man jālido uz lidmašīnu, šito ten. Paskatīties, dārgie ļauj, kāda perfekta grafika vienkārši. Vienkārši perfekt, upīts, tur tā, vienkārši ideāls. Un tagad mēs vienkārši izbaudīsim lidojumu līdz. Līdz, cik es saprotu, šai tiem lidlaukam kaut kādam, nosēdināsim lidmašīnu. Es jums saku tādu baigā. Baigā epizoda bija, dārgie draugi. Like I hadn't thought of that. We might be able to buy into Oscar's thing, but leave that to me, Ron. Paskatīties, vienkārši, cik perfekts skats. Contact, pay well for this kind of shipment.
Un mēs vienkārši čiliņā līgojam paskatīties, no? Varam bišķi nolaisties zemāk, varam pacelties augstāk, paskatīties mājas, upīt, vienkārši... Vienkārši ideāls, vienkārši ideāls, paskatīties. Mēs tagad vienkārši čiliņā līgojam uz lidlauku. Tā, nu ko, galvenais tikai tagad nosaisties. Press. Tā, nu ko, mēs esam nolaidušies, nesam nolaidušies zemē? Nu, davai, stumies iekšā. Jā, mēs beidzot to izdarījām, mēs atlidojām uz lidostu. Uz kaut kādu lidostu nosēdinājām šo lidmašīnu. Nu ko, un šitas arī man aiz muguras laikam čalīts ir atlidojis. Nu, šitā bija traka epizode, dārgie draugi. Šitā tiešām bija traka epizode, es jums saku, jums varbūt likās, ka tas bija baigi vienkārši, bet, dārgie draugi, šitas netika uzfilmēts ar vienu reizi. Es jums atzīšos, dārgie draugi, šeit ir montēts video, ļoti traki. Es šito ten atzīšos, ka es tagad ar lidmašīnu, es nevarēju viņu nosēdināt vairākas reizes. Jūs varbūt redzēsiet, tur bija raustīts video ļoti daudzas reizes. Nevarēju nosēdināt, kamēr es iemācījos viņu nosēdināt, ko tagad es viņu nosēdināju. Nu, ko, dārgie? Šitas bija tiešām vairākas reizes, viss tika pārfilmēts. Nu, bija ļoti traki. Nu ko, mēs izdarījām to visu un mission passed! Oh yeah, šī bija tiešām traka misija, dārgie draugi! Ko es jums vēlos pateikt? Spiežiet laiku! Atbalstiet mani, protams, un gaidiet nākamos GTA epizodēs! Es jums atrados! Peace! Pieliecies. Nice. Ir. Nice, tam muguriņā. Wow, no turienes daudz nāk. Novaļīts. Wow, man pamet piestulpu. Wow, man vienkārši pamet granātmetēji. Oh, fuck. Damn! Juškinen, matroškinen! Rīši darī! Bang! Un tagad ar stroķi viss deg vienkārši! Nā! Nā! I think they're coming through the shop! Let's get to the front! Did you just try to tell me what to do? Ejo, kur man? Nu, davai, taču ej, no! Nu, tieši tā, come on, no! Ko viņš tik lēni kustās, no? Davai. Get behind here, they're coming in. Jā, pieliecās. Nu, šauj! Nice! Šauj taču! Ej, nu te ir kaut kāda asiņaina pirts, nā! Nu, ko tu vēl celsies? Man nosbeidās, nu šauj taču! Nā, rī! No. Ej, tie aizbēg. Oh, dārgie, šitas bija jau. Go to icebox. A, kur bija icebox, tā te? Paskatieties, re, ko šitie ten. Izlīd no ledus mašīnas, viss sasaluš, paskatieties, ap divu. Čainīzers ar kaut kādu tur vēl, ap divu, kas ar čainīzeru.
Ejo, nu šitas bija labi, labi apšaudīt, dargie. Šitas, lai paliek, tetovētāji paliec, okei. Nu ko, vienkārši šitas bija trakums, au, no? Mission passed, yeah! Nu ko, dargie draugi, es domāju, mēs uzreiz ķersimies, es domāju, par nofilmēšums vēl vienu misiju. Es domāju, nākošajai misijai arī jābūt interesanta, tāpēc skatāmies, kas būs nākamajā. Nu ko, mēs esam nākamajā misijā? Tā, nu ko? Šeit mums jāierodās tagad pie kā? Ā, es jau esmu gandrīz jau ieradies, paskaties. O, pie šitā ten mājās jāienāk. Nu, kas ir mazlīt, vanāja čirtujās. Nā, davai. Pastāst, ko tu mums te stāstīsi tagad? Iekšā! Pasies Tarkānu pa grīdu vienkārši rapo. Vienkārši tāds, paskaties, te kāds ir paviesojies. Ej, šitā pohod bija Trevor māja. This statue here of impotent rage, this fucking meant more to me than Johnny K meant to anyone and they smashed it. Wow, Trevors dusmīgs vienkārši, paskaties, salauz viņam statuju šito ten. Hog riding, shaven headed, fruity leather, chapped wearing fucking assholes. Nu jā, kādam nepaveiksies tūlītās, kādam smagi, kas tas tāds? Ejo! Pasies, kaut kāds mīms, johaidī, nomālēts. Ar dredīm sapīts vienkārši baigais čals. Useless, tieši tā! Did that fucking robbery, alright? And if Michael Townley lives there, or anyone matching his description, I'm gonna kill your fucking cousin! Oh, man! Vienkārši Trevors ir neapmierinās pa visu šito, kas te notiekas. Now smile! Vienkārši, ka viņam visu laiku jāšau. Bet nu tāds ir Trevors, viņš ir brutāls veids. Dvai facis prēm, tu mērķi. Pasi, šitas vienkārši samīzies tur kaut ko ar trelerītī. Davai, braucam, johaidī. Nu ko, kur mēs tagad? Ejo, reku viens tur ar moca aizlaišu. Nu kas mums jādara tagad? Ejo, reku moč. Nu ko, lēcam virsū? Un, man jāgaida šitas apsis, nu labai, laižam vecī. Paskaties, kādi. Nu ko tu iedomājies? Wow, mentiņš! Bēgam! Aiziet! If you swags up! Ej, nu kas tagad ir atkal notiek, atkal apšaudi? Labi! Wow! Go to plane! Nice! Mēs esam uz lidmašīnas!
my contact to meet us just off the coast. Hey, there's a biker on your wing, Trevor. I am aware of this. Well, you gotta get him off. Do a roll or something. Well, the man on my wing presents no immediate danger. Tā, nu ko mēs esam lidmašīnā, dārgie draugi? Šobrīd mēs lidojam, man ir uztieries kaut kāds atamants uz pleciem. Ej, nu ko, man ir jātiek vaļā no šitā ten idiota. Nu ko, un tā ka mēs lidojam, kur mēs lidojam? Mēs lidojam pakaļ manajam šitam ten. Up north to our Canadian cousins, we're the last we're likely to be sending them. Our other neighbors, those in the south, are next. Tā, nu ko, es neesmu nekāds tur dižais. Dižais airplaneists, kaut kāds mašīnu lidotājs, bet man ir... Es domāju, es mazliet viņu piešautos, būtu okei. Okay. Tikai neietriecies klintīs, jo Heidi, davai, lidojam. Tā, kur mēs vispārībā lidojam, tāds jautājums? Vienkārši Trevors tikko apšaud, viss, ko vien var apšaud. Tā, nu ko? Mēs visu sekojam. Tā, nu ko, mēs tagad izmetam kaut ko, ja? Nu ko, mēs tikko nometām bumbas? Nu tā, kas mums tagad tālāk jādara? Race around to Airdrie, ok. Tipa man jālido uz lidmašīnu, šito ten. Šņojam, ja? Nu ko, mēs esam tornī? Tā, mēs esam tornī un tagad ko? Mums tagad būs jāsnaipero kāds, ir most? Can you see me, kur tu esi? Jā. One of these assholes is having a seizure or something. That's me! Nu ko? Kas tagad ir notiksies? Well, get a move on! I'm moving! Just keep no, moving. Tā, man šitas ten galais viņu nenokvāk, laikam, ne? Nu, es jau varu viņam tagad piespies strot, un vienkārši novākt headshotā, pasīdies. Un būs headshots. Labi, es jokojos. Tā, nu ko? Kur? Aha. Nā! Guys, mums jāizšāk. Otras. Jā, un tagad tur brauc kaut kāds busiņš, paskatīties. Pahod, laikam tas arī čals būs jānovāc. Tā, nu ko? Davai, mazlīt, lai rāpies ārā. Jā. Un davai. Ir. No. No, what? Jā, ir. Ir, es novācu viņu. Sailor, can you get your sights back on me? Come on, man! You got them sights on me?
You're in my crosshairs again. Tā, nu ko davai, vecīt, kursties. Es visu apkārt, viss tiek kontrolēts. Ir, novāc arī viņu. Jā, viss kārtībā, vecīt. Nā, davai, virzies, aiz izdara savu netīro darbiņu. Headshot, see you. Jā, trāpī! Jā, pilotam vienkārši iesnaiperoja, vienkārši! Tā, nu ko? Tu esi norāpjos un ko? Jā, wow! Nu, tagad tur sācies apšaudes, tā jūtu! Tā, help run! Nice! Davai, man ir uzīts, davai, cīnies! Davai! Aizbraucam bišķiņ garam! Evo! Sanāk, ka man tagad jāatdzenās mentiem pakaļ, vai kā? No, kur jāiet? TP Industries. No. Good, because you're about to make a corporate gift of a rifle, a high-powered scope, and a suppressor. Take whatever you want, Trevor. I can't afford another fire. That's the rifle I need. O? Pahodu es varēšu nopirkt tuvidās kaut kādas stroķis. Es nezinu, ko man vajag. Es domāju, kaut kādu puļamotu man vajag. Šito viņš man piedāvā. Snaipers? Nu, davai, dod man snaiperi. Nu, cik taisi tāds ņemšu? Nā. A, kas man vispār pa ieročiem tagad ir? Nē, man vispār nav pušks. Karoči, man vajag kaut ko nopirkt. Štūka jāiztērēš idejos. Ok. Tā, pahodu man vēl kaut ko vajag nopirkt. Piemēram, šī tāda stroķa. Damage tur nekāds nav liels, un šito man vajag nopirkt. Arī sapirksimies bišķīdiņ. Arī uz štucīšu. Tā, lai ir lods. Nu, tagad man ir kas. Ļoti labi. Uzim vajag nopirkt vēl. Davai, šo arī nopirksim. Arī uz pāris štucītēm. A parašūtes nevajag vēl nopirkt, jā? Wow! A, cik tu šitās maksā? O! Alright.
Ну давай. Ну ку, а я сейчас нудрошнаюсь, походу. Ну давай. У нас там гата, вот так вот брал талак. Nu ko, kur mums tagad būs jābrauc vispār? Es te tikko sapirku tādus ieroči, dargie. I got a gun. I have a gun. A lot of guns, man. Nu ko? Kur jābrauc, kur jābrauc, kur jābrauc? Nē, tu taisnēs, taisnēs. Evuši, tas motis ir vienkārši suns. Bang! Joškinen, matroškinen! Da labi, man te jābrauc pa sliedēm? Wow! Ejo, kur mēs te esam? Kur? Augšā? Da labi! You can slip in there unnoticed. Should give you the time to plan a route to the gas tank you're rigging up to blow. Tā, apgriežamies. Normāli augšā uzkāp, no? No? Shit! Nu kā var novelties no šitāda zemē, no? Davai, taču kāp augšā normālajā. Vēl jākāp augstāk? Jā! Nu ko? Ejo, tas sanāk, ka mēs šeit tagad pārnakš... Hejo, dārgie draugi, jūs esat atpakaļ Uldons TV kanālā un ir pienākusi jaunā GTA 5 epizode, Kā mēs atceramies pagājušajā epizode, Trevors vienkārši apslaktēja visu, ko vien var apslaktēt, vienkārši bija pamatīgs slaktiņš, pamatīgs šaušana. Un paskatieties, Trevors ir atkal ieradies kaut kādā bārā. Un re, kur notiek jau kaut kāds fights, Trevors vienu izrubīja tikokā. Un re, kur pie bārmanītes piet un prasa, lai viņam ielēja. Vēlētos īpaši pasveicināt, dargie draugi. Es jums iepriekšējos visos video saku, rakstiet zem video, lai es jūs pasveicinu, ja jūs gribat, lai es jūs pasveicinu. Es jūs, protams, pasveicināšu. Un šajā epizodē es īpaši sveicienus gribētu nodot. Mārtiņš Bēveris no Garkalnēs. Arī tev sveicienus. Un sveicien arī Paulam Purviņam no Jelgavas. Rainērs Kreitūzis. Arī tev sveicienus. Sveicienus arī Ervīns Lasmanis. Jānis Vītols un Latvijan Games, Un, protams, vissirsnīgākais sveicini nevienam citam kā manai mīļai rozā meitenei. Tu zini, kad tu man esi mīļākā subscriber, man mīļākā GTA skatītāja. Tiešām es ceru, ka tu joprojām skaties manus GTA epizodes, Nu ko, pievērsīsimies vairāk gameplayam, tāpēc arī, ja jūs gribat, lai es jūs pasveicinu, darīju. Droši zem šī video rakstiet, pasveiciniet, pasveicinu mani un ierakstiet vārdu uzvārdu, no kurienes jūs nākat. Un es jūs nākošajā video pasveicināšu. Vēlētos tiešām arī paldies pateikt par visiem saviem apsveikumiem, kā jūs man apsveicāt dzimšanas dienā. Man 24. Vakar bija dzimšanas diena. Tā, nu ko? Let's go! Man kāds zvana. Tā, nu ko? Well, you can't get here quick enough. We're taking on his way with some friends. This is gonna take us out of business. Reku, man pie kontrolieri runā. Get here and you can settle between you two. Tā, nu ko? Un tagad mazliet viņu pakomentēsim pašu gameplay. Wow, kaķis aizskrēja ganā. Nu ko, valējam, rekur, paskaties, šitas jau vairs nav kaut kāds Los Santos, šitas ir kaut kāds, wow, nu labi, mēs atbraucām. Nu ko, darīja, kur mēs esam kaut kādā, kas šitas tāds pa čubri, kaut kāds tetuvātājs izskatās, paskaties, izskatās pēc tāda reālā tetuvātāja. Rekur, ar manīm kopā ir Kelmīts, viņš tikai ir paslēpies zem spilvena.
rekur, tas ir zirdziņš, viņš ir noguris, viņam ir dienas. Nu ko, paskaties, un tagad kas tad notikas? Notiksies tagad. Ho, šito iemet vienkārši nagļa kā iekšā. Šitā jau ten, kas tas tāds ir? Ais, ais, ledus skapī kaut kādā, un šitā ledus ģenerātorā, paskaties. Otru arī vienkārši iepiļa iekšā. Tie ir kaut kādi čubrīki, ar kuriem es tur iepazinos, es nezinu, kas viņi tādi ir. Nu ko? Ai, svēj, šitie tur arī, viņi taču izlīgs ārā, ko viņi neizlīna ārā? Evo, nu ko sap? Evo, kaut kā... Fuck! Wow! Damn! Evo, nu ko? Pa kodu apšaudu? Nu šavi? Au! Nu sākās atkal asiņainais karš! Davai, davai! Pārlādē! Aiziet! Ir! Headshots! Oh, damn! Nice! Novaļīts! Wow, vēl viena mašīna uzdegais ar tā tur divi ir par labi! Reiz, ir novaļīts! Ir gatavs! Kur man jāiet pakaļ tam? Davai, davai, nu pagaidi mani! Viņš izgāja ārā. Oh, vēl apšaudīt, paskaties, otrā pusmāja. Nā! Kur cik vēl palikās? Nu bāc taču! Jā, nice! Ir! Kur, apakaļ? Nu taču pavācies malā! Nu taču tu vari mani pagaidīt!